Sveiki, sveicināti! Cienījamie sporta draugi futbola līdzekļi maigajā Arkādijas stadionā futbols. Latvijas Optibet futbola virslīgas 15. Kārtas spēle Latvijas kausa ieguvējs un vice līderis un vice čempions RFS savā laukumā uzņem Daugavpils komanda BFC. Viens nulā. Lepušķeks. Jā, pēc stūra sitiena. Nu, jau mums esam pieraduši, ka RFS būs vārtus pēc stūra sitiena. Šajā gadījumā izcēlās Lipušķeks jau pašā spēles sākumā Slovēņa. Centra aizsargs Žiga Lipušķeks. Bumba pareizi novietota, bumba nav pilnībā ārā no sektora. Ir uz līnijas, uz stūra sitiena līnijas. Tas nozīmē, ka vēl sektorā atkal Lipušķeks, pēc tam arī Lemaiči, bet no Lemaiči pārkāpa noteikumus būtībā ar pretspēlētāju. Lūdžeris bumba, neīpaši tālu, Šāriņš. Tā bija piespēlē un vēl viena piespēlē un vēl viens sitiens. Nesanāca pietiekami spēcīgs sitiens Lemaičam, tāpat Delos kritienā bumbu noķer. Nē, tomēr nav. Un arī tagad nav. Nu, te grūti bija trāpīt. Vajadzēja sist vārt augšējā daļā, ko ikonieks arī centās darīt, bet stipri par augstu uzsita, jo tur pa kādu no kājām bumbu karo gadījumā būtu trāpījis, ja pa zemi būtu sitiens. Tieši uz laukuma robežas, viņš uz sām līnijas. Pa pārliknēt kā trāpa bumba pēc kvādio sitiena un atstāja laukumu. Nu, šoreiz tā skar pārlikni, nevis atsitas pret pārlikni, kā tas bija pēc Jagodinska sitiena. Vai ne īdins, ne īdins veida bumbu. Sod laukumā, op, un tur varēja būt visādi. Stūra sitiens pie RFS komandas vārtiem. Es pret nulu pārsvars minimāls. Nu. Mēģināsim pret uzbrukumiem kaut ko izdarīt. 1-1. Lūkā notika. 1-1. Daugavpils izlīdzina rezultātu. Nu, RFS komanda tika sodīta, pelnīti sodīta par pasivitāti. Šariņš. Ar roku spēli, tur tiesnesis visi redz, tur nokrīt arī kāds no laukuma spēlētājiem. Kofors. Redz, cik zibenīgi uzreiz piecēlās, tik līdz komanda turpināja uzbrukt. Dabadelos glēb, ikaunieks. Sita no dažu metru attālumā. Nu, Arkādijas stadionu. Uj. Atkal bumba trāpa pa pārlikni. Šariņš. Ceturto reizi bumba trāpa pa pārlikni šajā spēlē. Lemaič. Šeit nevisai veiksmīgi izgājienā nospēlē vārtsargs. Nozīmē, ka viņš būtu aizskrējis līdz vārtiem, bet nu, varbūt būtu pieturējis. Artūrs Zilziņš kompensācijas laika pēdējās sekundēs. 2-1. Viss spēle ir beigusies. Ai, bēdīgs ceļš, skumšs smājuma ceļš. Mēs Daugavpils komandai tik tuvu viņi bija, lai aizvestu no Rīgas punktu, bet pēdējās sekundēs Zilziņš tomēr ieraidīja bumbu vārtos, lai kā centātu Dabadelos.